Re, viss ēters ir te! Jā, un šobrīd mums ir jārunā par kaut ko kriminālu, bet tādā, jāteic, pozitīvā gaisotnē. Krimināli pozitīvā gaisotnē, jā, jo šī tiešām ir vienas daudz gaidītas pirmizrādes diena, sevišķi tiem, kas ir iecienījuši Andra Kolberga detektīvu romānus. Uz kinoekrāniem nonāk daudz sēriju krimināldrāma. Krimināla lieta iesācējam. Tā ir 7 sēriju detektīvu filmu, kuras līdzproducenti ir LMT un Latvijas televīzija. Šovakar kino būs pirmo 2 sēriju pirmizrāde, bet plašāk par to mēs runāsim ar filmas režisoru Armanu Zvirbulu un aktieriem Mārci Maņeko un Diānu Kristi Stafecku. Labrīt! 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 No kādas sajūtas šodien? Svētku diena? Īstenībā foršas. Foršas sajūtas, jo tas darbiņš, ko mēs esam no pusotru gadu visi kopā milzīgs cilvēku skaits strādājuši. Viņš beidzot, pirmkārt, ir tādā skaits diena pašiem, grupa, visi veidotāji aktieri, lieluma lielā daļa to nav redzējusi, kas tur ir sanācis un šodien to ieraudzīs. No, un tad jau ir knapi 2 dienas un darbs nonāks līdz skatītājiem LMT platformā. Ja, nu mēs to saucam par krimiķis vienkārši tautas valodā. Tāds diezgan mīļš, jādomā, žanrs daudziem gan literatūrā, gan kino, bet kā jums pašiem? Viss trīs varbūt. Tā, cik jums krimiķis dzīvē nozīmīgs? Nē, nu, nozīmīgs krimiķis, man liekas, nu, nepavēlt šī Kolbergam šis romāns saucās Meklējiet sievieti, tāpēc, nu, dāmas piedodiet, vai ne, kura sievieti tur mūžiem problēmas, ja. Tur mūži kur sievieti tur nav garlaicīgas iestarpināšu, ja? Arī taisnība, jā. Jā, un var arī tā teikt. Tā kā, jā, par filmu es tā domāju, ka tādā sižetiskā līnijā mēs neko neteiks. Jā, mēs nevaram daudz runāt, jo tāpēc, ka skatītājiem būs neinteresanti skatīties, jo sižets ir pietiekami piesātināts. Un. Es domāju vairāk par to jūsu pašu mīlestību pret žanru, kā tā Diāna tur iepriekš nogrozīja galvu par dzūs sieviešu. Par to sievieti. Nē, nu, man līdz šim ar šo žanru bija tādas rezervātas attiecības, es pat arī neskatījos, bet man ļoti interesē, kas būs šī seriāla lieta. Tu leci un peldēji un paliks tajā žanru. Nē, un ārkārtīgi skaists, ja ko par žanru, ja ka visiem liekas krimināls, nu tad tur būs tikai šaušana, asinis, būs. Bet man liekas, ka kā režisors Kārmans veido visu to darbu, ir pietiekami daudz humora, pietiekami daudz tādas interesantas lietas, jo nu, strādājot gan ar Bērziņu, kas ir Gintu Bērziņu, kas ir kameras otrā pusē, un Armans, nu, godīgi sakot, man arī pēc tāda ilgāka laika, ja, nu, bija ārkārtīgs kaifs. Tiešām kaifs strādāt ar tādiem diviem profiem, ja, ka tev ieejot vidū, ja, ir jāizdara tikai tas, nu, ko viņi grib no tevis. Pārējo izdarīs viņi. Mazliet pavērsim priekš, ka filmas darbība norisinās 1995. Gadā. Nu, diezgan sen, un tas nozīmē, ka arī visai vidē tomēr ir jābūt nu, tādai krietni pielāgotai. Jā, tas ir ļoti traks pasākums. 95. gadā. 95. gadu filmēt šobrīd ir daudz grūtāk nekā filmēt 39. noteikti. Jo tas ir laiks, par kuru baidos, ka mēs kā latvieši pēdējos gados esam diezgan tā slikti izturējušies. Un ļoti, ļoti daudz lietas no tā laika ir vienkārši iznīcināts. Mm. Nav mašīnu, nav rekvizītu. Rīga ir mainījusies. Tas gan labi, droši. un jā, mēs centāmies radīt to vidi, bet bieži vien nu, nebija citas izejas, ka sašaurināt to skatu leņķi tādu, lai nu, neienāk tā 2022. gada Rīga. Es starp citu, bija arī starptautiska komanda, es saprotu, no vairākām valstīm arī aktieri, kā jums pašiem arī spēles laukumā un arī režisējot un spēlējot kādi izaicinājumi no pieslīpēšanās un pierīvēšanās viedokļa. Jā, īstenībā ir divas situācijas. Ir šī situācija, ko varētu teikt par karu, kara situācija, un bija pirmskara situācija, kad mēs sākām visu šo projektu, kad mūsu komanda aktīvi ņem dalību aktieri no Ukrainas, no Krievijas, producēšana no Krievijas, aktieri no Armēnijas, no Lietuvas. Tiešām komanda ir starptautiska, un man ļoti, ļoti, ļoti žēl, ka baidos viņi vismaz tuvākajā laikā noteikti visi nesatiksies uz vienas skatuves, un arī ļoti konkrēti iemesli dēļ, par ko jau jūs raidījums runāja visu rītu. Jā, es šorīt saņēmu Naktī saņēmu ziņu no viena mūsu galvenajiem varoņiem, Aleksēja Gorbunovu,
Ukraiņu kino zvaigznes, kurš aktīvi joprojām koncertē, dzied savai publikai, dzied Ukrainā. Viņš atsūtīja man vienu mazu fonogramu, ko viņš ir, es sapratu, vakar dziedājis publiski. Nu, tā tēma ir tāda – debesis, zeme un pabidu karš. Jā, nu tāda ir tā realitāte, ar ko mēs tiešām jau tik ilgu laiku sadzīvojam, gandrīz jau 2 mēnešus. Tikko fonā, starp citu, redzējām fragmentu no sižeta, kad filma vēl tikai tapa. Es vēl gribēju par tiem 90. Pajātāt, Mārci, 90. Atdzīvināšana. Nu jā, nu tad... Iejušanās, atkal iejušanās. Jā, jā, nu tas sajūtas diezgan interesants, jo tu drusku jau esi tajā laikā dzīvojis un drusku to visu pieredzējis, ja. Man godīgi sakot, patīk, nu, man patīk to laiku, jo tas bija, man liekas, tik interesanti tādā ziņā, ka tā pasaule mainījās. Un mainījās strauji. Ļoti strauji, ka mēs pēkšņi no pionieriem, ja, kad mēs bijām tā, ja, un pēkšņi mums viss Latvijā sākas, ir pašiem savs un vēl kaut kas. Nē, tas laiks, man liekas, ārkārtīgi... Gan tādā ziņā biedējošs, gan skaists. Vilinošs varbūt. Diana, arī kāds varbūt iedoklis par šo? Jā, nu man bija jāizdzīvo 70. Gadu beigas, 70. Gadu sākums, kas ir manu vecvecāku jaunības laiks. Nu, tā atkal ir vēl cita pasaule no 90. Tas ir vēl laiks atpakaļ. Nu, tāds izaicinājums labs, ļoti, ļoti interesantā pieredze. Liela laima aktieriem šādi dzīvot laikā. Jau šovakar, tātad gan preses konferences, gan arī 1. 2. Sēriju aplaistīšanu šampanieti, teiksim tā. Jā, droši vien tāds unikāls gadījums šim seriālam, kad viņš būs 1. 2. Sērijas uz lielā ekrāna, jo tas ir tomēr darbs mazajiem ekrāniem. Jā, un tad arī nonāks līdz rudenim, līdz LTV ekrāniem arī tieši nonāks. Tā.